Nav šeit ārsta kabinets, jūs esat plūdījusies ar numuru. Jau kuru reizi kāds mēģina uztaisīt muguru kā operātu. Dzīve kā košums. Es tevi tos samulsināju rīts. Es biju desmit septiņas ziemas un nieki, tauriņa prieki aplīdo, nezinu. Dienas kā sākums, 24 stundas no vietas, uz pārskaitu vietas, bet tevis tur nav, acis sāpīgi grauž. Un nepajoka, es esmu tāds kā nobīgies, ar labām rokām pie sirds acīņas pieķēries. Pārsteigums, izmisums, abiem mums noziegums, par bālu meklē, debesis peklē, yeah. Finiša balva otrajā klasē, distanču trasē, tāds kā balts sasniegums. Ir jau par vēlu meklēt ko cēlums. Kas tur ir viņa? Viņi ir pasūtīti, jā, tā melnā. Nu jā, bet sabot, viņai jau ir jau gada 25. Ā, nu tad jau. Viņi ir savu nokalpojis. Uzreiz, no viņi ir doziņa, tad mēs gājuši šur. Čau. Instruments ir atrasts. Nu jā.